Es esmu valsts aizsardzības dienesta karavīrs Aleksis Steļnovs. Es esmu valsts aizsardzības dienesta karavīrs Aleksis Gaurs. Pamata apmācības periodā brīvā laika bija ļoti maz. Kā rīts sākās, tā principā nodarbības, teorijas, kaut kādi eksāmeni vai tam līdzīgi bija no paša rīta līdz pašam vakaram. Un brīvais laiks tad sākās tikai ap 9:00 pēc vakara jundas. Izmantojām to lielākoties tīri vakara rutīnai. Tad arī mums iedod telefons, līdz ar to varam sazināties ar radiniekiem vai draugiem. Un tālāk jau, kam tas laiks paliek, vai sarunāties ar pārējiem, vai tīri atpūsties vairāk. Nu jā, pamata apmācības laikā bija skarbi. Tu paņem to savu telefonu savos 9:00 vakarā, ieej dušā, nomazgājies, visu izdari. Tev paliek 10 minūtes, un pēc 10 minūtēm jau ir jānoliek telefons atpakaļ. Nu tā kā, principā, viņu varēja arī nemaz neņemt. Šobrīd pēc pamata apmācības jau nedaudz vairāk tā brīvā laika, līdz ar to arī tie telefoni tiek agrāk iedoti. Un tagad tas laiks parādījies. Un tagad kā kurš izmanto, citi pamācās kaut ko, citi tikai sēž telefonā un vai nu sociālajos mēdījos, vai arī sazinās ar radiniekiem, tuvajiem. Es atcerēšos uz visu laiku. Mūsu pēdējais mešs tagad pamata apmācības noslēgumā. Nu labi, iesim pārgājienā. Uzdevums. Mums bija noteikta bāze, mēs tur 7 dienas bijām. Teltis, viss kā vajag. Un saka, labs ir, nākamajā rītā mēs kustamies ārā uz jaunu vietu, tur būs zem pančo jāpaguļ un tā tālāk. Pa gaisu, kā tur teica, 5 kilometri, nekas tāds. It kā. Bet uz muguras 3 dienieci un pēdējais maršs bija ar 17 kilogramiem. Un caur purvu, caur pilnīgi visu, kas tur ir, jāiet. Un nav variantu. Un vēl pa vidām kontakti ar instruktoriem. Jāizvairās ir no six-wheeleriem, hiluksiem. Un viņi vēl pa tevi šauj, meklē. Bet līdz galam nogājām, izturējām. Kā nu kurais, bet sagāja. Jā, es varu teikt, tas ir viens periods, ko es noteikti atcerēšos visilgāk, vai pat nekad neaizmirsīšu. Un otrs periods, es domāju, bija kaujas granātas mešana. Es jau kā mazs piromāns, tad man tas tiešām patika. Es gribētu teikt, ka vispār kā instruktori kā tādi, es pat teiktu, ka mums ir ļoti paveicies, jo instruktori gan bija profesionāli, gan arī spēja piedzīt mums to disciplīnu, kas bija vajadzīga. Labi, cits tur no kursantiem varbūt neņēma to tik ļoti vērā, bet, ja salīdzina ar to, ko es esmu dzirdējis no citiem, no paziņām vai no draugiem, tad mums tā disciplīna tiešām bija vislabāk piedzīta, un tas arī palīdzēja pēc tam vēlāk. Šobrīd es biju plānojis atsākt mācības augstskolā, un es domāju, tā arī es turpināšu. Pēc augstskolas mācībām vēl baigo plānu nav. Godīgi sakot, es nezinu, ko es darīšu civilajā dzīvē, jo, palikt dienestā es neesmu gatavs, bet man tās idejas un domas mainās visu laiku. Augstskola, protams, tas ir primāri, bet realistiski es vēl nezinu.